Varbūt sāksim tiešām ar rakus. Vakar, nu pat arī, kā mēs ziņojām, jaunas būvētā Virzemes pārēja ir atklāta, kas savieno onkoloģijas centru un Gaiļazēra stacionārus, būtiski atvieglojot pacientu pārvietošanu. Kā jūs uzsvērtu, kam īpaši nozīmīgs būs šis jauninājums slimnīcas infrastruktūrā? Jā, patiešām 172 dienas iepriekš stājoties amatā, es definēju savu panākumu kā to, kad pacientam no mums aizejot mājās un pie vakariņām saviem radiniekiem un draugiem sakot, ziniet, jā, Austrum slimnīcā patiešām strādā vieni forši un gudri cilvēki. Savukārt mūsu ārsti jūtās novērtēti un priecīgi un sabiedrība lepna par to, ko mēs daram. Lai to izdarītu, tās ir arī bijušas tās prioritātes, pie kā es esmu strādājis Austrum slimnīcā un droši vien, kad ir jārunā par četriem lieliem blokiem, kas šajā 172 dienu laikā ir izdarīts. Pirmkārt, tā patiešām ir, kā jūs teicāt, infrastruktūra. Infrastruktūra tātad sastāv no divām daļām. Viena ir šie ķieģeļi, ja, ko mēs esam uzbūvējuši, un šī pārēja, kas neapšaubām ir ārkārtīgi būtiski. Un līdz gada beigām būs vēl lieliski jaunumi, ar ko mēs padarīsim mūsu ārstniecības vidu pacientam daudz patīkamāku, pieejamāku, kā piemēram neatliekamās medicīnas uzņemšanas klīnikas pabeigšanu un paplašināšanu tieši infekcijām. Tāpat arī ķīmijterapijas dienas stacionāru, kur mēs par vienu trešdaļu palielinām kapacitāti uzņemt mūsu onkoloģiskos pacientus. Un šī ir tā vide, kas tomēr ir ļoti būtiska pacientam, jo mēs nevaram runāt par 21. Gadsimta medicīnu iepriekšējā gadsimta ēkās, vai ne? Bet tomēr viss aptveroši, protams, ir arī šī digitālā infrastruktūra. Kad mēs runājam par infrastruktūru, tas ir ļoti būtiski. Bet atkal, skatoties, un šis infrastruktūra tad ir šis viens ļoti būtisks moments, pie kā es esmu strādājis un pateicoties brīnišķīgai komandai, kas veidojās mūsu Austrum slimnīcā, mēs patiešām sasniedzam labus rezultātus. Un tieši komanda un cilvēki ir tas, par ko es visvairāk arī lepojos pie mums un ko mēs esam sasnieguši. Tas ir gan ārstniecībā, gan administrācijā. Ir patiešām, mēs esam stiprinājuši šo komandu, sasnieguši liels gan medicīnisko sasniegums, par ko ir arī runāts. Esat gandrīz gan par infrastruktūru, gan par personālu. Ja? Tā gan, divām. Tā gan. Attiecībā uz tieši personāla to komplektu, te teiksim tā, vai ir tā, ka var nu, rokus sirds liekot droši apgalvot, ka pietiek gan ārstu, gan māsu, ārstu palīgu, visa veida personāla slimnīcā un nav tā, ka nu, kaut kur tādas trauksmes pozīcijas ir. Austrum slimnīca ir trešais lielākais darba devējs Latvijā, nodarbinot vairāk kā 5000 cilvēkus. Tas ir ļoti liels kolektīvs. Mēs zinām, ka visā veselības aprūpē un arī mums ir ļoti saspringta situācija tieši ar māsām, māsu palīgiem, bet, protams, ir arī ļoti daudz tieši ārstniecības sfēras, kur trūkst ārstu. Un šis jau ir, un kā mēs zinām, ārstu sagatavošana, tas ir ļoti ilgtermiņa process, un tas ir, kur mēs sākam no izglītība, rezidentūra, darbu, un ir atsevišķas profesijas, kur mēs patiešām redzam, gan šobrīd, gan jau mēs varam paredzēt arī nākotnē, kad ir redzams šis saspīlējums un nepieciešamība pēc papildus cilvēkiem, ar ko mēs konstant runājam gan ar Veselības ministriju, gan ar iesaistītiem asociācijām, citiem, protams, arī Latvijā slimnīcām, lai patiešām varētu to nodrošināt. Staņevičs kungs, jūs esat iecelts arī Paula Stradiņa klīniskās universitātes slimnīcas pagaidu valdē. Padomē. Jā, es atvainojos. Tātad Austrum slimnīcā šie lielie infrastruktūras projekti iet un notiek. Stradiņa slimnīcā mazliet buksē. Kādi šobrīd jums pirmie secinājumi? Jā, patiešām ir pagājuši 15 dienas, kopš esmu Paula Stradiņa klīniskās universitātes slimnīcas padomes priekšsēdētājs. Un jāsāk laikam ar to, kad jāpasaka liels paldies Veselības ministrijai par šo izrādīto uzticību. Un paldies arī maniem kolēģiem padomē, profesoram Stradiņam un Ilutai Riekstiņai par apņemšanos šo izaicinošajā brīdī stāties šajā amatā. Mēs kā padome šajās divās nedēļās patiešām esam izdarījuši ļoti daudz. Kā piemēram, mēs esam tikušies jau tieši ar šiem būvniekiem ar vēlvi runājuši. Mēs esam vairāk kārtīgi tikušies ar darbiniekiem, tai skaitā diezgan paplašinātā pulkā. Un, protams, ka mēs esam nonākuši pie
iesākumu secinājumiem, bet es teiksim, es negribētu tā šodien varbūt uzreiz pirms es eju detaļās, tomēr atzīmēt, ka turpinās šie audits, šīs pārbaudes, ko mēs esam iesākuši gan par tehnisko, gan par finanšu, gan par juridisko. Tie būs novembra sākumā gatavi. Tie būs novembra sākumā tieši tā. Šobrīd, ko mēs esam, labās ziņas ir tāds, mēs, kad tikāmies ar būvniekiem, Velve, būvfirma Velve, mums apliecināja, ka viņi plāno, ja viņi apņemās līdz gada beigām A2 šo jauno ēku, tātad dabūt zem jumta un pabeigt perimetru, kas ir ļoti būtiski, jo bez tā ziemā nekāda iekšdarba nevar būt. Tajā pašā laikā, ko es redzu šobrīd, braucot uz slimnīcu, ir tas, ka šie darbi notiek gausi, un es ceru, ka patiešām šī apņemšanās tiks pildīta, un tas, ka nebūs nepieciešami kaut kādi citi risinājumi, un kad būvnieks patiešām būs šo apņemšanos izpildījis, un mēs parādīsim. Bet tas vēl ir jāredz, un es ceru, ka vēl mums tātad līdz novembra sākumam tai skaitā šis solījums ir, ka tas tiks izdarīts. Bet jūs savas bažas paužat būvniekam, teiksim, par šiem gausajiem darbiem? Mēs esam to pauduši, mēs tiekamies katru nedēļu regulāri, un mēs šos apspriežam jautājumus un neapšaubām. Šis ir ļoti augsts prioritāts jautājums, jo pretējā gadījumā tas apdraud slimnīcas tādu pat attīstību nākotnē. Gribētu saprast to finansējumu jautājumu, jo es saprotu, tas ERF līdzfinansējums labojieties, kļūdot 46 miljoni līdz gada beigām, kas būtu šajā projektā apgūstami, ka to visu tomēr nevarēs paspēt izlietot pat pie jūsu minētā optimistiskā scenārija, ka tiek izveidots perimetrs un tiek izveidotas sienas un var sākties ziemas iekšdarbi. Kā ar iespēju šo naudu pārdalīt? Vai ir jau līdz galam skaidrs, ka daļu varēs dabūt šis bērnu slimnīcas, bērnu jauniešu psihiskās veselības centrs, vai tur vēl arī tas ir zem jautājuma zīmes? Jā, patiešām, un es laikam pat teiktu vēl vairāk, es gribētu pat iezīmēt tādas bažas, ka es saredzu, ka varētu pat iespējams vairāk kā 46 miljonus šo Eiropa fondu zaudēt daļ tā, ka darbi rita gausi un nav izdarīts tās lietas, kas šogad vajadzēja izdarīt. Kas ir saistīts gan ar būvniecību, gan ar iekārtu apgūvi, un tāpēc es patiešām es redzu, ka šis risks patiesībā tuvinās kādiem 60 pār miljoniem eiro, nevis 46 miljoniem, kā mums tas šķita. Tad vēl pieaugu tas jūsu pēc aplēsēm apjūgs, ko var nākt tieši zaudēt. Tā, un tāpēc tas ir ļoti satraucoši, tāpēc paralēli tam, es zinu, ka arī veselības ministrija ļoti aktīvi pie šī jautājuma strādā un meklē risinājumus, tāpēc mēs arī redzam, ka šos fondus varētu pārdalīt uz bērnu slimnīcu. Tas ir, es ceru, ka patiešām, kad veselības ministrija un iesaistītajiem pusēm tas izdosies, jo, bet tajā pašā laikā es domāju, ka nav pamats, es godīgi sakot pateikšu, lolot šobrīd ilūzijas, ka visa šī nauda šogad tiks apgūta. Un kas notiks, ja viņa netiks apgūta, un tiešām mums ir, cik varbūt ir liels tas risks zaudēt? Precīzi droši vien skaitļus man ir grūti spriest, jo tur ir šīs citas slimnīcas, kas ir iesaistītas par naudas apgūvu, bet ir skaidrs, ka mums ir šogad palikuši 2 mēneši, un 2 mēnešos katra no slimnīcām nu, ir iespējams apgūt tik daudz, cik var arī var. Jo, piemēram, ja mēs runājam konkrēti par Austrumu slimnīcu, tad uz šo brīdi, kas attiecās uz būvniecību vai iekārtu iegādi, mēs papildus kapacitāti pat neredzam šo papildus resursu apgūšanai, jo tas ir cieši saistīts ar šo būvnieku pieejamību Latvijā un viņu kapacitāti veikt darbu. Un mēs redzam, kad arī strādājot pie šiem gan ambicioziem projektiem, kas mums pašiem ir līdz gada beigām Austrumu slimnīcā, kur ir katru nedēļu, katru dienu, es pateiktu, ir jāstrādā šiem būvniekiem, lai faktiski uzraudzītu šo izpildi un to, lai šis projekts tiktu izpildīts. Tāpēc atkal vēlreiz ir pateikt lielu paldies saviem kolēģiem par to, kas ir strādājuši šajā būvniecības sfērā, tieši sasniedzot jau to šos pacientiem vidu mūsu slimnīcā. Bet, protams, atgriežoties pie Stradiņa slimnīcas, arī tur mēs redzam, kad ir nepieciešams valdēji uzlabot, ievērojami uzlabot iekšējo komunikāciju, strādāt ar iesaistītajām pusēm, gan nodrošinot šo sadarbību un iesaist no ārstniecības, par to, lai mēs precīzi tomēr varētu definēt, kas mums šobrīd ir nepieciešams un tādos
īstermiņā sasniegt šos tos vajadzības no ārstniecības viedokļa, jo tomēr mēs runājam par slimnīcu un par pacientu vajadzībām. No otras puses mums jādara viss, kas ir mūsu spēkos, kā slimnīcām, kā sadarbībā kopā ar veselības ministriju, lai mēs maksimāli daudz varētu izmantot šos Eiropas fondus, varbūt veselības nozares tomēr stiprināšanai. Sarunas noslēgumā par šo pašu padomes nepieciešamību katrai slimnīcai. Ministrs bija izteicies, varbūt tas var drusku filozofisks jautājums, bet tajā pašā laikā ļoti praktisks. Jūs no valdes pozīcijām varat vērtēt rakus notiekošo, savukārt Stradiņas slimnīcā pašlaik no padomes, pagaidu padomes priekšsēdētāja amata. Ir nepieciešama šāda uzraugoša instance kā padome katrai slimnīcai, vai pietiktu, kā ministra kungs bija sacījis, iespējams, viena padome uz divām slimnīcām vai kaut kādā reģionālā centrā, redzot to, cik tomēr specifiski dažādi lielajām slimnīcām uzdevumi un projekti arī uzraugām. Mēs ļoti bieži runājam par ministrijas lomu, par valžu lomu, par padomu lomu, bet patiesībā tas, pa ko mums visbiežāk un vairāk jārunā, tieši par pacientu vajadzībām un ārsta lomu šajā visā. Jo patiesībā, runājot gan par šo būvniecību abās kliniskajās universitātes slimnīcās, mēs nedrīkstam aizmirst par to, ka mēs mainam riteņus mašīnai piedaloties autosacīkstēs. Mums notiek ārstniecības process. Un tas ir tas, pa ko es teiktu, mēs nedrīkstam aizmirst, runājot, jā, protams, miljoni un tā, bet ja nebūs ārstu, nebūs slimnīca. Pavisam tik vienkārši. Un tāpēc šeit es domāju, pa kas mums runājam, tātad padomes loma kā uzraugošā loma valdēm, un valdēji kā galvenā loma veicošu operatīvo darbu organizēšanu un nodrošinot vidi ārstiem un māsām sniegt maksimāli kvalitatīvu un drošu pakalpojumu mūsu pacientiem, ir jāveido tādu struktūru, lai mēs ārstiem radītu maksimāli atvieglotu vidi. Un patiesībā tas ir saistīts ar vienotas digitālās vidas izveidu visā Latvijā, sākot no primārās aprūpes un beidzot ar universitātes klīnikām. Un nereti runāts par šo, cik ļoti universitāšu klīniku uzņemšanas ir noslogotas, vai ne? Tas ģenerāls formulas nav, tā es saprotu, ja? Kas es varētu es domāju, ka ģenerāls formulas nav pasaulē šādai korporatīvai pārvaldībai, bet mums ir jāskatās šajā gadījumā par to, lai mēs sasniegtu īstermiņa mērķus, izmantojot finansējumu, kas mums pieejams, un runājot tai skaitā par nākamā gada budžeta, kas man nepieciešams, lai stiprinātu mūsu komandas slimnīcās, ja mēs šos resursus varam izmantot efektīvāk, novirzot viņus vairāk uz ārstniecību, es domāju, ka visi būs tikai pateicīgi par to. Lielas paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies jums.